Labrīt. Varbūt lūdzu iezīmēt to izejas pozīciju, ja tā varētu teikt, ko jūs varētu sacīt par to, vai ir kaut kas skaidrāks par šo avāriju iemesliem, jo gribētos domāt tomēr, ka taisnā posmā tā pārredzamība ir gana laba un arī braucējiem, lai vai kāda būtu viņa pieredze pie stūras, iespēja izvērtēt pārredzamību tomēr ir. Kas varētu būt bijis par iemeslu tik traģiskām gadījumiem? Jā, šobrīd runājot par šiem trim traģiskiem ceļu satiksmes negadījumiem, varu teikt, ka visi trīs negadījumi nav notikuši iebraucot pretējā braukšanas joslā, jo pirmais ceļu satiksmes negadījums, kas notika otrdienas rītā, ir noticis vadītājiem izbraucot no mazāk svarīgu ceļu uz galveno ceļu, kā rezultāts ir notikusi sadursme, un vadītājs ir gājis bojā, vainīgais automašīnas vadītājs ir gājis bojā, bet divos pārējos negadījumos, kas notika otrdienas pēcpusdienā un trešdienas rīta pusē, negadījumi notikuši, kur automašīnas, viegla automašīnas vadītāji ir iebraukuši pretējā braukšanas joslā un sadūrušies ar jau transporta līdzekļiem. Tā rezultātā dzīvības zaudējuši ir 5 cilvēki. Šajā situācijā jāsaka tā, ka ir uzsākts visos trijos gadījumos krimināla procesa, notiek apstākļu skaidrošana. Šobrīd vēl īsti skaidrs nav, vēl 100% nav skaidrs, vai notikuši ir atzīšanas manevri. Ir dažādas informācijas, krimināla procesa ietvaros, šo mēs skaidrojam un mēģinām saprast un nostiprināt tieši informāciju par šo negatīvu rašanās tēloņiem. Precizēšanai vēlreiz, tad pārējie divi neminoto vienu pirmo gadījumu, kad izgriezās no pagrieziena, tad pārējie divi jūs sakāt, ka vēl nav skaidrs, ka negadījumi notikuši apdzīšanas manevra laikā? Tieši tā, jo vairāk vai mazāk par otro negadījumu ir informācija, kad tas ir noticis apdzīšanas manevra rezultātā, bet vakar rīta notikušajā ceļu satiksmes negadījumā ir informācija, kad iespējams nav notikusi apdzīšana, bet transporta līdzekļu vadītājs nav ticis galā ar transporta līdzekļu vadību, ka rezultātā ir iebraucis pretējā braukšanas joslā un notikusi šī sadursme. Mm-hmm. Te arī laikam būtiski ir atgādināt, ka pie stūras bija 16-gadīgs jaunietis, protams, ar atbilstošām gan tiesībām, gan ar cilvēku blakus sēdošo, un arī mašīna bija attiecīgi marķēta. Bet sakiet, kā policija vēl analizē šos visus negadījumus? Vai tie ir kādi aprēķini? Jūs minējāt dažādi novērojumi, varbūt arī situācijas modelēšana. Kā tieši praktiski tas viss notiek? Protams, izmeklēšanas ietvaros ir iespējams veikt autotehniskās ekspertīzes, kur notiek situācijas modelēšana pēc liecībām. Tāpat arī uzklausam liecinieks, pratinam liecinieks. Tādā veidā arī tiek savilgts kopā šī aina, kas tieši ir pa iemeslu bijis šim negadījumam. Ja mēs runājam par apdzīšanas manevriem, kas tomēr varētu būt vismaz vienā no šiem gadījumiem bijis kritiski. Ko ir svarīgi par tiem atgādināt? Mēs, protams, ka zinām, ka tas ir paaugstināta riska manevrs, tas vienmēr ticis uzsvērts, bet, ja tas ir ātrgaitas ceļš, viena josla katrā virzienā, varbūt jūs arī kā policijas pārstāvis skatpunkts var šī manevra nepieciešamību iepretim riskam? Jā, protams, apdzīšanas manevrs ir vienmēr riskants manevrs, jebkurā gadījumā arī ņemot vērā ceļā specifiku un jebkuram vadītājam pirms šī manevra uzsākšanas ir jāpārliecinās par manevras drošību, jābūt pilnībā pārliecinots, ka pretējā braukšanas joslā neatrodas neviens cits transporta līdzeklis un ka droši var veikt šo manevru. Pretējā gadījumā, ja rodas šaubas par manevra drošību, tad labāk ir atturēties no šī manevra, lai neradītu īstenības ceļu satiksmē. Vēl par drošību arī runājot ne tikai par apdzīšanas manevriem, tagad satiksmes drošības auditu veiks ceļu satiksmes drošības direkcija, arī vērtējot iespējas uzlabot tātad satiksmes drošību konkrētajā ceļa posmā, taču arī policijas informācija jeb analīze būs, protams, no svara, kamēr vēl top šis vērtējums. Vai varat atgādināt, kas ir šie pamat nosacījumi savas un, protams, arī citu drošības ievērošanai uz ceļa? Jā, jebkurā gadījumā. Drošības, ja katram vadītājam ir jāatbild par savu rīcību ceļu, nedrīkst radīt ceļu satiksmē bīstamas situācijas, ir jāpārliecinās pirms jebkura manevra, vai tā ir apdzīšana vai pārkārtošanās. Vadītājiem ir jābūt drošam par savu manevru. Un tikai pārliecinoties par satiksmes drošību, un varbūt ir situācijas, ka pat divreiz jāpārliecinās,
jo arī mērķi būt ceļu satiksmes dalībnieki ar motocikliem, kuri arī nereti pārkāpja atļauto braukšanas ātrumu. Un tādā veidā arī var izveidoties bīstama situācija praktiski neprognozējumā vietā un laikā. Un vadītājiem pirms jebkura manevra ir ļoti svarīgi pārliecināties par šo manevra drošību.